Mani sauc arī drusku. Es ierados šeit uz Instānteru. Protams, lai iepazītu dievu tuvāk. Otrs, kāpēc es esmu šeit, tas ir bijis tāpēc, ka man ir neārstējama slimība, ar ko ārsts neteik galā. Tas ir cukurdibērns, ar ko es slimoju jau deviņas gadus. Un es braucu arī pie ziedniekiem, no kā nav nekādas jēgas, protams, es sapratu. Un, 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 un jā, es turpinu tikai apstāstīt viņu, bet izārstēt to es nevaru. Un tāpēc tic dievam, draudz, es ticu dievam, braucu uz draugu, esmu pats viens pilsēta. Ir, protams, vēl visādas sīkās lietas, ko es šeit nu, gribētu pikt vaļā no viņiem, bet tas jau ir visu laiku. Un kas notika Ingūterā? Šeit es tiešām piedzīvoju dievu klātbūtni. Un kas vēl man tāds likās, ļoti forši, kad mēs samīļojamies ar kalpotājiem. Tas bija diezgan forši. Un vēl man, ļoti, kas man ļoti patika, tas, kad kalpotāji deva savas liecības. Es tajās ļoti iedziļinājos, ieklausījos un, un sapratu, ka tā ir tikai priekš. Kādi ir mērķi un plāni? Inkauterā? Pēc tam, kad ir monēta, mans mērķis ir radīt ciešākas attiecības ar Dievu. Es zinu, ka tas ir vēl tālāk. Es pats esmu nesen sācis tikai kopš augusta beigām, septembrim - sākumam. Un, jā, es zinu, ka vajag vēl tālāk. Man ir jāvēl vairāk dievam laika, ko es diezgan maz darīju. Es sapratu, un, protams, es pasaku uz Dievu, savā draudzē, pakautājiem, kā arī pa mācītājiem. Jo bez mācītāja mēs nekur nebūtu. Mācītājs ir pats galvenais, uzskatu, pēc dieva, protams. Un, kā jau teiktu, arī gribētu novēlēt citiem. Uh, tie, kas nav bijuši, protams, braukt uz inkoputu, ten ir fantastiska atmosfēra, vispārējais un piedzīvot dieva klātbūtni. Paldies!